Esmu Daugavas krastā, kur jau pavisam drīz norisināsies Lielvārdes pilsētas svētki. Zīmju ceļš ar šādu zīmīgu nosaukumu Lielvārdes novads svinē savus svētkus jau no 19. jūlija. Līdz šim 14 gadus svētki tika svinēti 3 dienu garumā Lielvārdē, taču šogad tie ilgs 5 dienas, jo svinīgie pasākumi ir paredzēti arī Jumpravas un Lādmanes pagastos, kas nu jau ietilps Lielvārdes novadā. Par to, kāpēc šogad svētkiem ir īpašs nosaukums, zināja stāstīt Lielvārdes kultūras darba vadītāja. Nu kā tad Lielvārdē bez zīmju ceļa un bez Latviju zīmēm? Man liekas, ka lielvārdieši ar to ir piedzimuši un ar to arī aiziet aizsaulē, jo tā ir mūsu lielākā bagātība. Šos Latviju rakstus ieaus Lielvārdes jostā un mūsuprāt, kad šīs zīmes sargā dod mums svētību un tā mēs arī dāvinam citiem un šos pašus vārdus sakam. Nevelti šis zīmju ceļš arī ir iezīmēts Daugavpils šosejā, kur ir zīmes pie šiem elektrostabiem. Un mēs saņēmām tādu brīnišķīgu ziņu tikko no Dagdas. Viņa mums zvanīja un sacīja, ziniet, mēs braucām cauri Lielvārdē un bija tāda sajūta, ka mēs saņēmām no jums svētību. Svētki sāksies 19. jūlijā Jumpravas pagastā, kas šogad svin arī 755. Dzimšanas dienu. Svētku dienā ir plānotas vairākas aktivitātes, kurās līdzdarboties varēs ik katrs. Kultūras darbinieki padomājuši par ļoti īpašu programmu, lai Jumprava skanētu, lai Jumprava dziedātu, lai Jumprava ietu rotaļās, lai piedalītos radošās darbnīcās, lai spēlētu futbolu. Un, protams, jauniešiem Jumprava piedāvās ekstremālo velo šovu, Grind Trials Bike Tour. Un šajā dienā piedalīsies koncertos amatiermākslas kolektīvi. Un pašā vakarā, protams, kur gan ne citur kā Jumpravā, leģendārās grupas Jumprava koncerts. Savukārt 20. jūlijā svētki turpināsies Lādmanes pagastā, kur apmeklētāji tiks modināti ar amatnieku gada tirgu. Muzicēs folkloras kopa Graudi, pēc tam būs ekumeniskais dievkalpojums. Šajā dienā arī vīrieši aicinās uz lielo futbolu sporta stadionā. Un, protams, pēcpusdienas daļā, kā jau Lādmanē piedienās, kur kādreiz tika sacerēta dziesma vecās likteņa dzirnes, visi apmeklētāji tiks aicināti uz koncertu Eduarda Rozenštrauka piemiņai. Un atlikušās 3 dienas tiks svinētas Lielvārdē no 25. Līdz 27. jūlijam. Piektdienas vakars tradicionāli ir bijis svētvakars, arī šogad notiks īpašs dievkalpojums Luterāņu baznīcā Daugavas krastā. Baznīca būs izgaismota ar Latviju rakstu gaismas projekcijām. 26. jūlija rīts iesāksies ar makšķerēšanas sacensībām, pēc tam arī ar zivju zupasēšanu. Visu dienu darbosies amatnieku tirgus piepūšamās atrakcijas, radošās darbnīcas un autokrosu mašīnu parāda. Būs iespēja doties svētku gājienā, piedalīties velo foto orientēšanās sacensībās un daudz citās aktivitātēs. Diena noslēgsies ar tautas balli un svētku uguņošanu. Kā ik gadu svētki noslēgsies ar aktīvās sporta atpūtas svētdienu. Mēs noteikti aicinām uz mūsu svētkiem. Būsiet gaidīti visu 5 dienu garumā. Un laiks vienmēr mūsu svētkos ir ļoti labs, spīd saule. Un šeit gan Daugavas krastā, gan Jumpravā, gan Lēdmanē, gan Spīdeles saliņā, gan Rembats parkā skanēs dziesmas baudīsim dančus un visu pārējo, jo cilvēkam ir vajadzīgs prieks. Ir vajadzīgs prieks saņemt pašā vasaras vidusī savu daļu tāda prieka, lai varētu atkal turpmāk domāt, uzsākt jauno sezonu un dzīvot ar prieku. Visi laipni aicināti pavadīt šo svētkus kopā. Sintija Lukša, Kristaps Dravenieks, Ogres televīzija.